Esmu Kju Itālijas pārstāve. Mūsu piedāvātā aparatūra ir paredzēta skaistumkopšanas profesionāļiem un ārstiem, kosmetologiem. Vēlamies uzrunāt nozares speciālistus, kas plāno paplašināt savu uzņēmējdarbību, iegādājoties jaunas iekārtas. Aparatūra ir augstākās kvalitātes, un mēs piedāvājam arī apmācības, kā darboties ar to, kā arī viena gada garantiju visām ierīcēm. Kju Itālija nākotnes mērķis ir paplašināties Eiropas mērogā. Protams, esam slaveni Itālijā, taču neapstājamies, meklējam jaunus partnerus un skaistumkopšanas profesionāļus, kas gatavi ar mums sadarboties. Izstādes Baltic Beauty laikā iepazīstinām ar saviem produktiem interesentus no Latvijas un Igaunijas. Mūsu klāsts ir ļoti plašs, piemēram, mums ir dažādi epilatori, radiofrekvenču, vakuuma vai elektriskie. Ja skaistumkopšanas nozarē esat iesācējs, pie mums atrast piemērotu aparatūru būs ļoti ātri un vienkārši. Ārsts, kurš izveidoja šīs iekārtas, vadījās pēc principa, lai tās varētu izmantot arī speciālisti bez ārsta grāda. Nav jābūt mediķim, pietiek, ja esat kosmetologs un vēlaties klientam veikt kādu no skaistuma procedūrām. Kju Itālija ir 100% itāļu zīmols, tas ir oriģināls, unikāls un uzticams. You can really trust.